Valsts aizsardzības dienestu sāk trešā iesaukuma karavīri un pirmo reizi starp tiem arī pēc nejaušības principu izvēlēti jauniesaucamie. Gribēju sev tā kā padarīt stiprāku ar disciplīnu. Klibotā disciplīna, jā? Jā, bišķi. Cik pašvaldības daudz atvēl līdzekļus neparedzētiem gadījumiem, piemēram tādiem kā 11. jūlija Bauskas novadā, kas nodarīja lielus postījumus? Ja tas notiek tiešām tādā masveidā un ka tās nelaimes ir daudz un vai tā ir krusa, nu arī mums būs jāvēršās pie valsts pēc palīdzības. Lai taupītu pašvaldības līdzekļus un nodrošinātu vienmērīgu novada attīstību, Līvānu novadā darbu sākusi pagastu apvienība, apvienojot līdzinējās pagastu pārvaldes. Mainījies varbūt ir tas salīdzinoši ar pagastu pārvaldiem, ka nav šo piecu cilvēku, kas ir ikdienā uz vietas, bet esam mēs trīs, kuri izbraucam pa pagastiem. Darba nedēļas izskaņa 9 vakarā. Esiet sveicināti skatītāji. Darbu sāk RTV ziņas, studijā Oskars Brasliņš. Apņēmība, neziņa un daudz emociju šorīt valdīja laukumā pie Ādažu militārās bāzes, kur pulcējās Valsts aizsardzības dienesta trešā iesaukuma jauniesaucamie un viņu pavadītāji. Vairums jauniešu dienestam pieteikušies brīvprātīgi. Pirmoreiz šajā iesaukumā būs arī pēc nejaušības principu izvēlētie jauniesaucamie. Tomēr viņi netikšot kā īpaši atdalīti, jo mērķis un uzdevumi visiem ir vienādi. Uz Ādažiem devās RTV korespondente Sandra Leitāne. Ādažu militārajā bazē šorīt viens aiz otru ierodas Valsts aizsardzības dienests šā gada iesaukuma karavīri. Vieni ierodas kopīgi organizētajā autobusā, daži nāk kopā ar draugiem un kadrēsējiem klases biedriem, jo kopīgi pieņēmuši lēmumu kļūt par karavīriem. Citus pavada vecāki un draudzenes. Es pats pieteicos, bet tēvs arī ir dienējis armijā. Viņš bija viens no ietekmēm, kāpēc izvēlējos. Vakar atvedu ballīti nebija? Jā, mēs uzcepām kaut kādu kulku, višku jaunajā dzīvoklī pasēdējām ar radiem draugiem. Tā kā tādu cirdsnīgas atsaucas bija, laikam. Nav žēl to bērnu laist vaļā? Nu kā, nu, kaut kad jau ir jālaist bērns vaļā, tā kā viss kārtībā. Viss notar pozitīvi, jā. Lepojos ar savu dēlu. Es ceru, ka viņš no puiša pārvērtīsies par vīru. Vairums no jauniesaucamajiem karavīriem dienestam pieteikušies paši, bet iemesli ir visai dažādi. Gribēju sev tā kā padarīt stiprāku ar disciplīnu. Klibotā disciplīna, jā? Jā, bišķi. Un kā tad tev šķiet, kas būs grūtākais viss, lai to disciplīnu dabūties rāmjos? Grūtākais tā kā sev savaldīt. Vēlos sevi atrast, vēlos saprast, ko no dzīves es vēlos. Kas tieši man ir vajadzīgs, kā teikt. Jauniesaucamajiem tālāk jādodas uz reģistrācijas telti, kur tiek pateikts, kurā no 5 bataljoniem būs jāpavada turpmākie 11 mēneši. Pirms tam vēl iespēja atvadīties no vecākiem, radiem, draugiem un mīļotajām meitenēm. Ik pa brīdim kāds notrauš asaras, tomēr puiši izvēle tiek uzskatīta par pareizu. Tā kā tas ir jāizdara katram. Nu, kas ceļ cienu Latviju. Katrā gadījumā pats vien būs ieguvējis un viss šī zināšanas, ko viņš šeit iegūs, pašam nodrēs dzīvē un cerams, ka nebūs jāpielieto piespiedu kārtā. Šā gada iesaukumā brīvprātīgi pieteikušās arī 9 meitenes. Zana stāsta, ka pieteikusies dienestam, jo vēlas nākotni saistīt ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Ar sportu nodarbojusies arī agrāk, tāpēc no fiziskās slodzes nebaidoties. Kas tev baida visvairāk? Varbūt tā mentālā izturība, tie apstākļi, mešs un vispārējais. Ādažu militārajā bāzē šis būs otrais iesaukums. Šoreiz gan līdzās tiem, kur dienestu izvēlējušies paši, būs arī 67 jaunieši, kuri atlasīt pēc nejaušības principu. Šie jaunieši gan netikšot identificēti vai kā citādi atdalīti. Visi darbojamies pēc noteiktiem noteikumiem, iekārtas reglamenta, un visiem ir vienādas vadlīnijas, tādēļ mums ir svarīgi ielikt tos cilvēkus pareizajā virzienā un pareizajos rāmjos, un tad nevajadzētu būt nekādiem izaicinājumiem. Šodien jaunie karavīri nonāks savās vienībās, tiks iepazīstināti ar noteikumiem un pamazām adaptēsies dienestam. Grūtākās esot pirmās divas nedēļas, kad jauniešiem jāiemācas celties 6:00 no rīta, pašiem saklāt gultu un citas sadzīviskas lietas. Fiziskā sagatavotība vajadzīgajā līmenī tiekot panākta apmēram 2 mēnešos.
tā, kad ir tas pamatapācijas posms beidzies, kas ir 10 nedēļas, tad jau principā, ņemot vērā iepriekšējā gada rezultātus, tad pa 70% tas līmenis jau ir stipri audzis un jau ir tāds virs vidējā. Instruktori un virsnieki gan nav pedagogi klasiskā izpratnē, tomēr ir jauniešus māc pēdas, kam iemesls nerad ir arī fiziskās sagatavotības slodze vai ģimenes trūkums, jaunie karavīri varot izvēlēties doties pie kapelāna vai saņemt psihologu atbalstu. Atsevišķu uzmanību tiekot pievērst arī tiem, kuriem ir problēmas ar noteikumu un reglamentu ievērošanu. Jau šobrīd 18 līdz 27 gadus veci jaunieši tiek aicināti brīvprātīgi pieteikties Valsts aizsardzības dienesta nākamā gada iesaukumam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Šonedēļ nodibināta militāro tehnoloģiju drona un robotikas asociācija, par kuras vadītā izvirzīts bijušais aizsardzības un ārlietu ministrs Artis Pabriks. Starp asociācijas galvenajiem mērķiem būs militāro ražotāju apvienošana, kas ražo un attīsta dažādu tipu dronus, tostarp gan gaisa, gan ūdens dronus, kā arī veicināt moderno tehnoloģiju attīstību. Asociācija apņemas veicināt Latvijas drošību, ekonomisko izaugsmi un eksporta attīstību. Kā sacīja Pabriks, dronu industrija un robotika Latvijā ir ļoti strauji attīstījusies, un tā ir nepieciešama specifiski fokusēta uzmanība, kas tieši būs asociācijas uzdevums. 11. jūlija vētra Bauskas novadā parādīja, ka tik lielu postījumu novēršanai pašvaldības maciņš ir par plānu. Nepietiek arī ar tieši neparedzētajiem gadījumiem atvēlētajiem līdzekļiem. Cik daudz vietvaras atvēl naudu neplānotajam, kā krīzes situācijā piesaista vēl citus līdzekļus, katrā pašvaldībā atšķiras. Atšķiras arī postījumu apjoms, ar kuru varētu tikt galā pašas bez valsts iesaistes. Kāda ir situācija Kurzemes pašvaldībās, devās skaidrot Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Ugunsgrēki, sociālie pabalsti, neparedzēti bojājumi siltuma vai ūdens apgādes trasēs, cauri jumti, skolēnu autobusu remonti. Šīs ir tikai dažas no pozīcijām, kurām šogad Kurzemes pašvaldības tērējušas līdzekļus no budžetā neparedzētiem gadījumiem. Katrā cita situācija un kārtība. Piemēram, Dienvidu Kurzemes novadā tie ir 20 000 eiro pabalstiem krīzes situācijā. Citos neparedzētos gadījumos tiek pārskatīti jau ieplānotie līdzekļi atbilstošajās jomās. Pieredze rāda, ka ikdienā tas ir pietiekami, bet ne lielu postījumu gadījumā. Nevienam neatteiksim, tāpēc, ka mums ir beigusies nauda. Bet, ja tas notiek tiešām tādā masveidā un ka tās nelaimes ir daudzas un vai tā ir krusa, arī mums būs jāvēršās pie valsts pēc palīdzības. Tomēr jau es gribētu uzsvērt, ka apdrošināšana jau ir tas atslēgas vārds, kas šos situācijas var glābt. Liepājā lēšu, ka ar noteikti apjoma postījumiem spētu tikt galā paši. Liepājas pašvaldībai šajā gadā ir atvēlēta 300 000 neparedzētiem gadījumiem, un tā līdzinējā pieredze liecina, ka to ir pietiekami. Liepājas pašvaldība līdz šim plānoja budžetu tā ļoti piesardzīgi, un līdz ar to vienmēr ir bijusi iespēja grozījumos papildināt summu un novirzīt pēc vajadzības. Tā kā, ja tāda situācija gadītos, protams, ja tie nav miljoni, tad gan jau mēs spētu tikt galā. Tals novadā neparedzētiem gadījumiem atvēlēti 50 000, un tie nav vēl tērēti. Savukārt Kuldīgas novadā no 100 000 puse jau novirzīta pedagogu atalgojumam, jo budžeta veidošanas laikā vēl nebija zināms skolu finansēšanas modelis. Daļa būs jāatvēl pieaugošajām izmaksām sociālajā jomā. Ir labi tas, ka ir gada vidus. Šāda veida stihijas paras notiek vasarā, tieši ko mēs redzam Latvijā no pieredzes. Tas nozīmē, ka mums jau liela daļa vēl joprojām ir budžeta pozīcijas, kuras ir daļēji izpildītas tajām iklīm. Mēs noteikti pārskatīsim ikvienu budžetu sadaļu, ikvienas iestādes budžetu. Cilvēki nepaliks bez atbalsta. Kopumā Ventspils novads ir atvēlējis 255 000 neparedzētiem gadījumiem. Šobrīd ir kaut kur zem 200 000, jau kaut kā 190 mērā. Droši vien, ja viņi būtu tādos apjomos, ka bija Bauska vai Jēkabpilī, protams, ka bez valsts atbalsta mēs neiztiktu. Tas būtu kaut kāds atsevišķs gadījums, varbūt es domāju, ka mēs arī paši tiktu galā. Saldus novadā neparedzētiem gadījumiem atvēlēts 500 000, tomēr mainoties finansiālajai situācijai, mainās arī šī budžeta sadaļa. Tā tiek papildināta. Mēs šogad esam neparedzētos iztērējuši 800 000. Šobrīd pat neķiroties klāt pārpildēji vai no kopējiem ieņēmumiem esošā budžeta ietvaros, esam atlikuši atpakaļ 750 000. Nopaļojot. Skaidrs, ka tas budžets viņš jau ir labils, viņš kustās. Saprātīgi, mēs
sekojam līdz situācijai, mēs redzam, ka tur mums atbrīvojās nauda. Līdz ar to mēs varam palaist darbus, kas varbūt tik iepauzēt, nezinot, kāda būs tā finansiāla situācija visu cauru gadu. Ventspilī neparedzētiem gadījumiem atvēl aptuveni 500 000 eiro. No tiem ap 33 tūkstošiem jau novirzīti neplānotiem apgaismojuma infrastruktūras uzlabojumiem. Tas, uz ko mēs vēršu uzmanību, ir vēl otrs aspekts. Nereti jau pašvaldības arī var tā, ka visu nesadalīt izdevumos. Vēl bez tā, ka ir līdzekļi neparedzētiem gadījumiem, ir vēl varbūt nu, ieņēmumu daļa, kuru vispār nesadala izdevumos neapgūst. Un tā, ka tā arī var būt rezerve kaut kādiem gadījumiem. Katrā no uzrunātajām pašvaldībām atzīst, ka konkrēta krīzes situācija arī parāda, kāda rīcība nepieciešama. Un pirmajā vietā ir atbalsts iedzīvotājiem. Ieva Benefelda, Lants Peršovits, Grundas televīzija. Ar mērķi taupīt līdzekļus Līvānu novadā jūlijā darbu sākusi jauna iestāde – Līvānu novada pagastu apvienība. Tā izveidot apvienojot līdzinājās pagastu pārvaldes. Mērķis ir arī nodrošināt vienmērīgu lauku teritoriju attīstību. Un turpina Sandra Paigļkalne no Vidus Daugavas televīzijas. Iepriekš Līvānu novada teritorijā katrā pagastā bija sava pagasta pārvalde. Tagad tās ir apvienotas, izveidojot jaunu iestādi Līvānu novada pagastu apvienību. Tā darbojas visā lauku teritorijā – Jersikas, Sutru, Rožupes, Rudzātu un Turku pagastā. Apvienību vada Andris Kundziņš un tajā strādā arī divi vietnieki – Līga Rubīne un Andris Neicenieks. Līvānu novada pašvaldībā skaidro, ka izmaiņu galvenais mērķis ir taupīt pašvaldības līdzekļus un nodrošināt vienmērīgu novada attīstību. Ņemot vērā to, ka samazinās iedzīvotāju skaits, finansējums paliek mazāks un jādomā, kādā veidā optimizēt un saglabājot šo finansējumu un izdarot vairāk, mēs varam varbūt precīzi nostrādājot, tad taupīt līdzekļus un iegūt to pašu finansējumu lielāku apjomu. Samazināts ir pagastu pārvaldnieku skaits, bet pārējie darbinieki, kuri nodrošina teritorijas labiekārtošanu un apsaimniekošanu, turpina darbu katrā pagastā. Mainies varbūt ir tas salīdzinoši ar pagastu pārvaldiem, ka nav šo 5 cilvēku, kas ir ikdienā uz vietas, bet esam mēs 3, kuri izbraucam pa pagastiem. Un ir konkrēti tie pieņemšanas laika katrā pagastā, ja, kad mēs tiešām esam uz vietas un pārējā laikā mēs esam sasniedzami elektroniski, digitālajā laikmetā, protams, ar telefoniem. Nav vajadzīgs, ka viņi sēž, viņiem ir jābūt uz ritiņa, viņi atbilstoši transports viņiem būs un papildus vēl transports arī komunālajai saimniecībai. Iedzīvotājiem joprojām ir iespēja saņemt pašvaldības pakalpojumus savā pagastā. Jau šobrīd Jersikas, Rožupes un Rudzātu bibliotēkā darbojas valsts un pašvaldības vienotie klientu apkalpošanas centri, bet pašvaldības pakalpojumus var saņemt arī Sutru un Turku pagastu bibliotēkās. Iedzīvotāji ar saviem iesniegumiem un jautājumiem var vērsties klientu apkalpošanas centros, protams, kas ir visās bibliotēkās pašvaldības lauku teritorijās izvietot, kā arī jebkurā brīdī zvanīt var mums, un uz vietas pagastos ir arī jēku apsaimniekotāju un teritoriju pārziņi, kur arī ir. Lietas kursā par visu, kas notiek. Līvānu novada pagastu apvienība iedzīvotājus pieņem pirmdienās Jersikas pagastā, otradienās Rudzātu un Turku pagastā, bet trešdienās Sutru un Rožupes pagastā. Ar pieņemšanas laikiem var iepazīties arī portālā Jēkabpils laiks. Bet par citām aktualitātēm īsumā ziņa turpinājumā. Tiesībsargs par seksuālo uzmākšanos mudina noteikt gan administratīvo, gan kriminālu atbildību, konkrēto atbildības veidu nosakot atkarībā no seksuālās uzmākšanās veida nopietnības, tostarp vērtējot cietušā atkarību no varmākas. Tiesībsargs vēstulē atbildīgajai Saeimas juridiskajai komisijai pauž atbalstu Tieslietu ministrijas priekšlikumam, kas piedāvā paralēli administratīvai atbildībai papildināt kriminālu likumu ar jaunu pantu, kas noteiktu, ka par seksuālu uzmākšanos varētu sodīt ar īslaicīgu brīvības atņemšanu, ar probācijas uzraudzību vai ar naudas sodu. Seksuāla uzmākšanās tiktu definēta kā seksuāla rakstura fiziska, mutvārdu vai rakstveida darbība, kas vērst uz personas cieņas aizskaršanu un kas nostādījusi personu iebiedējošos, naidīgos, pazemojošos, degradējošos vai aizskarošos apstākļos, ja tas izdarīts pret cietušā gribu, izmantojot uzticību, autoritāti vai citādu ietekmi uz cietušo. Valsts policijas Dienvidkurzemes iecirknī saņemts iesniegums no kādas liepājnieces. Sieviete saņēmusi telefonu zvanu no krāpniekiem, kuri sevi devējuši par starpniekiem starp dievu un cilvēku, un jautājuši, vai viņai ir kādas veselības problēmas, uz ko viņa atbildēja, ka dēlam ir problēmas ar alkoholu, par ko viņai sāpo sirds.
Krāpnieki uz to reaģējuši, sakot, ka redzot, dēlam patiešām blakus stāv nāvas eņģelis un ka sieviete palikšot viena. Kā atrisinājumu šai situācijai krāpnieki piedāvāja aizlūgšanu par viņas dēlu, bet viņai jāpārskaida nauda – 2300 eiro. Pēc šīs naudas summas sieviete atkārtot saņēma zvanu no krāpniekiem, kuri prasīja vēl 14000 eiro. Taču pēc šī pieprasījuma sieviete tomēr saprata, ka notiek aizdomīgas darbības un informē valsts policiju. Valsts policijā par notikušo ir uzsākts krimināla process. Sabiedrības iniciatīva portālā Mana balss LV sākta parakstu vākšana par Spānijas kailgliemeža iekļaušanu Latvijas invazīvo sugu sarakstā. Iniciatīvas pārstāve Evita Novicka skaidro, ka invazīvās svežzemju sugas apdraud ekosistēmu, izspiež citas sugas un sekmē bioloģiskās daudzveidības izušanu. Spānijas kailgliemežu savairojies tik daudz, ka tas rada pamatot uztraukumu dārzkopiem, rada zaudējumus lauksaimniekiem, stādaudzētājiem un pārnāsā slimību ierosinātājus, kas izraisa augu un dzīvnieku saslimšanas. Tie ir viens no postošākiem lauku augu kaitēkļiem, un Novickas ieskatā ir pēdējais laiks iekļautos Latvijas invazīvo sugu sarakstā. Sabiedrības integrācijas fonds aicina Latvijas pašvaldības piedalīties konkursā ģimenei draudzīgākā pašvaldība 2024, kas šogad norisināsies jau 7. Gadu. Konkursa mērķis gadu no gada ir palicis nemainīgs – cildināt pašvaldības, kas veido ģimenēm draudzīgāko vidi un sekmēt šo labās prakses piemēru un risinājumu pārņemšanu arī citviet Latvijā. Līdzīgi kā iepriekšējos gados konkursa ģimenei draudzīgākā pašvaldība norisināsies vairākās kārtās paredzot izvērtēt visu 43 Latvijas pašvaldību darbu ģimenēm draudzīgas vidas veidošanā. Konkursā pērn uzvaru guva Siguldas novada pašvaldība, saņemot naudas balvu 30000 eiro apmērā, bet augstāko iedzīvotāju balsojumu ieguva Ludzas novada pašvaldība. Tik tālu notikumi īsumā, bet turpinājumā būs arī šādi stāsti. Siguldietis skries 678 km distanci no Viļņas līdz Tallinai, tā atzīmējot Baltijas ceļa 35. Gada dienu. Bet Latvija pirmo reizi uzņem VRC, ja pasaules rallija čempionāta posmu. Mums ir dot arī šī fantastiskā iespēja startēt augstākā elites kategorijā un milzīgs prieks, ka mēs esam atvetuši pasaules rallija čempionātu šeit uz mājā. Pēc mazliet vairāk nekā mēneša, 23. Augustā apritēs 35 gadi kopš Latvija, Lietuva un Igaunija sadevās rokās, izveidojot Baltijas ceļu. Par godu tā gada dienai aktīvais siguldietis Rudolfs Birnbaums apņēmies izskriet Baltijas ceļu no Viļņas, Lietuvā līdz pat Tallinai, Igaunijā. Siguldietis aicina skrējiena posmos pievienoties arī citus un vairāk stāsta RTV žurnāliste Hanna Gaile. Siguldietis un skriešanas entuziasts Rudolfs Birnbaums jau gatavojas, lai pēc mēneša uzsāktu garo skrējienu no Viļņas līdz Tallinai. Lai 678 km garās distances laikā būtu arī laiks attelpai un spēku uzkrāšanai, tas sadalīts 8 dienās. Katru dienu skrējējs mēros aptuveni 85 km. Rudolfs atklāja, lai īstenot skrējienu par godu Baltijas ceļa 35. Gada dienai, nācies atteikties no skrējiena ap kalnu Mont Blanc, jo skrējiena norisināsies vienā laikā. Tā ideja radās kaut kāds 2 gadus atpakaļ jau, bet tad tas kaut kā arī parādījās un pazuda. Un šogad maijā skrienot no Siguldas uz Līgatni, bija tad vienu dienu skrējienas treniņu un klausījos Rokoperu Large Place. Kaut kā tad tas izstājo sāk jau kaut kā zīmēties un pēc tam vēl. Beigās kaut kā parādījās prātā tā kā tā vizualizācija, kāds varētu izstīties, un tad laikam bija tāds, ka jāmēģina to realizēt, lai nepaliek atkal tā kā tos 2 gadus atpakaļ, ka paliek tikai kaidējas līmenī. Un tad es bišķi sāku interesēties un es sapratu, ka šogad ir tie 35 gadi. Nu, tad īstenībā perfekts kā saka, laiks, lai to izdarītu. Atsevišķos Baltijas ceļa posmos Latvijā skrējienam pievienosies arī viņa draugs un arī izskrien Baltijas ceļa 2024 kustības organizators Jūris Dzenis, kurš nesen ASV piedalījās 100 jūdžu izturības skrējienā. Viņš stāsta, ka visvairāk piesaist tieši posms no Bauskas līdz Rīgai. Jā, pirms 35 gadiem es arī kopā ar savu veco tēvu bijām uz Baltijas ceļa speciāli no vecaudzes braucām ar autobusu, ko es ļoti labi atceros. Un tajā brīdī likās, ka tas tāds vau pasākums, bet, protams, ka tā cilvēku masa, kas tur bija, tas bija tāds viens, bet nu, man galvenais mērķis toreiz bija tikt ar lielo sarkanu Ikarus autobusu no laukiem kaut kur izbraukt ārā. Tā kā, tas man likās, ka vau, un jā, mēs braucam uz Baltijas ceļu pastāvēt.
Gan Rudolfs, gan Juris aicinās skrējienam pievienoties arī savu ģimeni, draugus un paziņas. Taču skrējienam pievienoties varēs ik viens, lai noskrietu vismaz daļu no Baltijas ceļa distances. Es gribētu būt kā punktiņš tai kartē, kuram var pieslēgties pievienoties. Jo aicinājums būtu, lai ik viens skrien, lai ik viens kaut maz distanci, cik grib, 500 metrus, 5 kilometrus, varbūt pusīti, varbūt pilnu maratonu. Ja mēs ar sadalīsim to kartu visu tā, lai cilvēkiem tā būtu viegli norientēties. Un zinās apmēram, kur mēs būsim. Protams, ka laika gaitā var pamainīties kaut kur ātrāk, kaut kur lēnāk, bet to varēs izsakot visu. Un tad tā galvenā doma ir, lai cilvēki pieslēdzās. Aktuālo informāciju par skrējienu varēs atrast sociālo tīklu platformas Facebook kontā Izskrien Baltijas ceļu 2024, Instagram profilā Run the Baltic Way un arī kustības Izskrien Baltijas ceļu 2024 mājas lapā. Skrējienu noslēgums būs Baltijas ceļa gada dienā 23. augustā Tallinā. Hanna Gaile, Emots Mosakovskis, Gustavs Māziņš, RTV. Šonedēļ Latvijā pirmo reizi notiek augstākā līmeņa autorallija sacensības. Uz mūsu valsti ir ieradušās pasaulē ātrākās ekipāžas, lai savā starpā noskaidrotu tetrallija Latvija uzvarētājus. Neilgi pēc sacensību svinīgās atklāšanas pārpildītu tribīņu priekšā vakar vakarā Biķernieku autotrasē notika rallija pirmais spēcposms, kurā sportistiem bija jāveic nedaudz vairāk kā 11 kilometri. Turp devās arī RTV korespondents Toms Kaupmanis. Autosportisti, kur ieradušies uz šīm pasaules rallija čempionāta posmu no dažādām pasaules valstīm, neslēpja prieku par to, ka nu arī Latvija ir parādījusies uz lielā rallija skatuves. Kāds no sportistiem Latvijas šajās sacensībās uzskata par savām otrajām mājām. Esmu priecīgs par iespēju būt šeit. Mana rallija karjera sākās tieši Latvijā. Tādēļ varētu teikt, ka šis ir kā otrs mājas posms ārpus Turcijas. Latvija ir jauka valsts. Man patīk šitais ātruma posms. Domāju, ka būs interesanta cīņa. Ir ieradušies spēcīgi braucēji, tāpēc cīņa būs laba. Uz Latviju ieradies arī itāļu autosportists Mauro Mieli. Jāatzīmē, šim sportistam ir 68 gadi, un viņš saka, kā citiem rallija dalībniekiem, vecuma starpība sasniedz pat 50 gadus. Esmu laimīgs būt šeit un sacensties ar jauniešiem. Salīdzinājumā ar dažiem dalībniekiem esmu vecāks par 50 gadiem. Esmu laimīgs šeit būt kopā ar šiem cilvēkiem. Tas ir fantastiski. Es izbaudu pilsētu un valsti. Ceru izbaudīt speciālo ātrumposmu. 2016. Gada Eiropas rallija čempionāta uzvarētājam somu pilotam Esa Pekam Lapī šī ir atgriešanās Latvijā pēc vairāk gadu pauzes. Viņš arī labprāt stāst par lietām, ar ko aizraujas, kad no sacensībām ir brīvs laiks. Pagājuši 10 gadi, kopš biju pēdējo reizi Latvijā. Laikā, kad nepiedalos sacensībās, ar bērniem ejam akšķirēt, zīmēju, nekur nebraucu, izņemot ar velosipēdu. Ir lielisks sajūtas būt atkal šeit. Latvijas pilots Mātiņš Sesks, kurš šo sezonu debitēja pasaules rallija čempionāta posmā Polijā, spēcīgāko autobraucēju sabiedrībā, ir laimīgs par iespēju izmēģināt savus spēkus ātruma posmā, kas notiek arī mājās. Taču ņemot vērā incidentu rallija pirmajā dienā, ievada posmā Liepājā, kad kāds vīrietis bija piegājis pārāk tuvu trasē, viņš aicina čempionāta skatītājus būt uzmanīgiem un ievērot norādes. Pirmkārt, milzīgs sveiciens jums visiem šeit. Milzīgs paldies, ka jūs esat šeit. Tad jā, katru dienu brauksim kā savu un darīsim savu darbiņu. Mums ir dot arī šī fantastiskā iespēja startēt augstākā elites kategorijā un milzīgs prieks, ja mēs esam atvetuši pasaules rallija čempionātu šeit uz mājām. Un es domāju, visi kopā izbaudīsim šo nedēļas nogalu, šīs fantastiskās četras dienas, kas mūs sagaida. Un izbaudam, sekojam visiem drošības noteikumiem, ievērojam tiesneši sacīto un skatāmies kopā un izbaudam. Paldies! Šodien rallija dalībnieki devās ātrumposmos Tukum un Talsu novados, arī pašos Talsos. Rīt sacensības notiks Kuldīgas un Dienvidkurzemes novados, arī Liepājā, bet sacensību pēdējā dienā, svētdien, ātrumposms notiks Dienvidkurzemes novadā. Toms Kaufmans, Indars Krieviņš, Emats Masakovskis, RTV. Šādi lūk notikumi ir RTV ziņās. Turpinājumā laika prognoze, bet es no jums skatītāji atvados un novēlu patīkamu atpūtu. Uz tikšanos! Normally
latviešiem piesātināta dzīves garša. Akvile ar granātābolu un burbuļiem. Bez cukura, bez saldinātājiem, bez kalorijām. Naktī debesis mākoņainas, vietām vidzemē nakts gaitā var pavisam nedaudz uzlīt. Pārējā valsts teritorijā nakts paies bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra naktī starp 15 un 18 grādiem. Dienā debesis joprojām būs mākoņainas, caur mākoņiem izsprauksies arī kāds saules stars. Īslaicīgs lietus prognozēts vietām vidzemes un Latgales reģionos. Gaisa temperatūra dienā sasils līdz 20-24 grādiem. Svētdienas nakts būs ar mainīgu mākoņu daudzumu, vietām vidzemē uzlīs un gaisa temperatūra valstī starp 14 un 18 grādiem. Turpretī dienā gaisa sasils līdz 20-24 grādiem. Dienas pirmajā pusē lietus iespējams valsts centrālajā daļā un austrumos, bet pēcpusdienā rietumos Kurzemē. Raugoties nākamajā nedēļā, pirmdien lietus iespējams daudzviet valstī un gaisa sasils līdz 24-26 grādiem, piekrastē par dažiem grādiem vēsāks. Arī otrdien daudzviet līs un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 22-27 grādiem. Burbulīšiem piesātināta dzīves garša. Akvile ar citronu un burbuļiem. Bez cukura, bez saldinātājiem, bez kalorijām.